Esiet sveicināti, ir svētdiena pēc Ziemassvētkiem, un mēs iesākam šo dievkalpojumu Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Ziemassvētki, Kristus piedzimšanas svētki vēstīja, ka barjera, jeb kā agrāk teica švagbaums, Dievu un cilvēku starpā ir demontēts. Līdz šim nevarēja tā vienkārši tikt pāri pie Dievu. Vajadzēja ilgi pie švagbauma stāvēt. Pierādīt, apliecināt, nolūkties, un tikai tad tev laid pāri. Tikai tad smagais švagbaums pacēlās. Bet ar Ziemassvētkiem švagbauma vairs nav. Ne pacelts, ne novaists. Tas ir aizvests prom. Ceļš ir brīvs. Kā tā? Kā tas var būt? Mēs tur stāvam, kur vēl nesen bija robežs starp Dievu un cilvēku, cilvēku ceļam pie Dievu un neziņā mīņājamies, vai tā vienkārši var tagad tā iet pāri un nekas nebūs. Bet nav neviena, kas mūs apturētu. Neviena, kas mūs pārbaudītu, tirpinātu. Un ja mēs kā diemaslu dēļ nesāksim to darīt paši, ceļš vienmēr būs brīvs. Tas ir sataisīts, novīdzināts ceļš turp un atpakaļ. Dievs un cilvēks pieder vienai realitātei zeme un debes arī. Dievs ir kļuvis par cilvēku, vai mēs beidzot par tādiem sākt kļūt. Par cilvēkiem, par Dievu bērniem. Švagbaums ir prom, nevajag doties to meklēt, viņš nav tā vērts, gan jau kāds muzejs viņu paņems, bet mēs staigāsim gaismā, jo esam un vienmēr esam bijuši cilvēku ceļā. Mums jau daudz švagbauma priekšā, kas jānojauc. Lai arī tajā Jēzus mums vienmēr vēl joprojām priekšā, arī mēs iesim viņam pakaļ. Sekosim, jo kur ir viņš, tur arī ir mūsu katra īstā sirds. Mēs ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Pie tevis, kungs, tveros, neliec mani kaunā nemūžam. Glāb mani un pasargā savā taisnībā, pievērs man savu ausi un pestī mani. Esi man mājokļa klints, kur tverties vienmēr. Tu esi novēms mani glābt, jo tu esi mana radze un mans cietoksnis. Dievs, neturies tālu no manis, mans Dievs palīgā steidzies. Bet es cerēšu mūžam un slavēšu tevi vairāk un vairāk. Mana mute stāstīs par tavu taisnību, par tavu pestīšanu, augu dienu, jo es nezinu tā mēra. Es liecināšu par Dieva kunga varaniem darbiem. Es atgādināšu, ka vienīgi tu esi taisns. Dievs, tu mani mācīji kopš jaunām dienām. Līdz šodienai paužu tavus brīnuma darbus. Dievs, nepamet mani līdz sirmam vecumam, lai es izstāstu par tavu stipru elkoni, nākamajai audzei un tavu spēku visiem, kas nāks. Gods vai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam, kā no iesākuma bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Un šajā brīdī mēs nāksim Dievu priekšā grēksūdzes lūkšanā.
Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdes atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apslēpts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdes un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūda un lūkšana, tad apliecniet to pie sevis atbildot ar jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināti, tad uz tādu jūs grēksūdus, kā aicināts un iecēlts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esat no grēka atraisīti, un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Dievs Kungs, debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam, valdi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, un tā svēti topam. Uz Jēzu Kristu, Tavu Dēvu, vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim. Caur Tavu mīļo Dēvu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Mēs ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija,
otrās nodaļas. Kad viņu šķīstīšanās dienas pēc Mozes bauslības bija pagājušas, tie viņu aizved uz Jeruzalemi, lai nestu kunga priekšā, kā kunga bauslībā ir rakstīts. Katrs puisēns, kas pirmais paver mātes klēpi, lai tiek svētīts kungam, un vai pienest upuri, kā ir noteikts kunga bauslībā, vienu pāri dūju vai divus jaunus bavožus. Un redzi, Jeruzalemē bija kāds vīrs, vārdā Simeons, un šis vīrs bija krietnas un dievbijīgs, viņš ilgojās pēc iepriecinājuma Israēlam, un svētais gars bija pār viņu. Viņam svētais gars bija atklājies, ka viņš nāvi neredzējis, pirms nebūs redzējis kunga svaidīto. Gara vadīts viņš nāca templī. Un kad vecāki ienesa bērniņu Jēzu, lai izpildītu pie viņa bauslības paražu, tad viņš ņēma to savās rokās un slavēdams Dievu sacīja. Tagad atvaid, kungs, savu kalpu mierā, kad tu esi sacījis, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu, ko tu esi sataisījis visu tautu priekšā, gaismu, kas atklāsies pagāniem, un godību Israēlam tavai tautai. Tā kunga evaņģēlijs. Un šajā brīdī apliecināsim savu kristīgo ticību, sacīdami apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām celies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudz, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Ave Maria.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir ar mums šī gada pēdējā svētdienā. Ieklausīsimies vārdos no pravieša Jesajas grāmatas 9. Nodaļas. Tur ir rakstīts tā. Tauta, kas staigā tumsībā, ieraudzīs spožu gaismu. Pār tiem, kas dzīvo nāves ēnas zemē, atmirdzēs gaismu. Jo mums ir piedzimis bērns. Mums ir dots dēls, valdība guļ uz viņa pleciem. Viņa vārds ir brīnums, padoma devējs, varenais dievs, mūžīgais tēvs un miera valdnieks. Viņa valstībies plašumā un miers būs bez gala uz Dāvida troņa un viņa ķēniņa valstībā, viņam to nostiprinot un atbalstot ar tiesu un taisnību no šā laika mūžīgi. To darīs tā kunga Cebota dedzīgums. Tā kunga vārds. Kad pirmo paudžu ebreju kristiešu iztēlojās Jēzus piedzimšanu, viņu iedvesmu savots bija stāst par Jēzus dzīvi, un šie seni apsolījumi par bērna, miera ķēniņa un prinča piedzimšanu. Taču ne tikai. No kaimiņiem senās Ēģiptes jau gandrīz pusotru tūkstotu gadu bija zinām nostāsti par faraonu Ehnatonu un viņa sievu Nofreteti. Viņa skulptūra un arī abu valdnieku ģimenes attēlojums, kurā Nofretete sēž pretī savam vīram, turot klēpī mazu bērnu, ir viena no lielākajiem Ēģiptes muzeja dārgumiem Berlīnē. Ja vislīčinējie faraoni tika attēloti kā tādu lielu karavadoņu, kuri bez žēlstības atrieca savus ienaidniekus, tad Ehnatons un Nofretete pauž pavisam kaut ko citu. Viņu ģimenes tēlā viss ir mierpilns un gaišs. Kādā barjefā redzams, ka viņi abi sēž saules dievu apspīdēti, savu trīs bērnu ieskauti, viens otram pievērsušies, viens otram pretī, kas to vai bija ļoti neparasts faraona ģimenes attēlojums. Un no šiem skatiem un šiem nostāstiem arī veidojās Israēla redzējums par to, kādam ir jābūt patiesam ķēniņam un miera princim, kā mīlošiem vecākiem. Ķēniņa būtība svēpjās nevis mākā karot un uzvarēt, satriekt un iznīcināt, bet maigumā, rūpēs, spēja atbildēt cilvēku ilgām pēc mīlestības un gaismas. Raugoties uz šo Ēģiptiešu acīs svēto ģimeni ar bērnu, nevar neredzēt līdzību ar to, kā pusotru gadu tūkstotu vēlāk kristiešu sāk attēlot savu svēto ģimeni, Mariju un Jāzepu un viņu bērnu Jēzu. Diemžēl šis Ēģiptes faraons palika izņēmums un citi pēc viņa nākošie tā miera līniju vairs neturpināja. Tomēr nostāst un attēlojumi palika un ļoti spēcīgi ietekmēja apkārtējās kultūras un reliģijas. Jo tas bija kaut kas jauns bijis, kas neredzēts, nu kad tāds, lūk, var būt faraons. Un kad pravietis Jesajs saviem apspiestajiem un trimdā aizvestajiem tautiešiem vēstīja par jauno kārtību un jauno pasauli, ko Dievs reiz veidos, viņam jau pie rokas bija šie stāsti par miera ķēniņu un miera princi, koš reiz bijis. Bet pravietis vēstīja arī mums reiz dzims šāds miera ķēniņš, šāds bērns, šāds princis. Un kad pirmie kristieši pieredzēja Jēzu, un kad viņos sāk dzīvot šie stāsti par Jēzu dzīvi, no mutes mutē, tad šis piedzīvotājs lika viņiem to savilkt kopā ar to, ko viņi lasīja pravieša Jesajas senajos vārdos. Izrādās, kā viņi saprat ne tikai ebrejiem, bet visām tautām visai pasaulē ir dzimis šāds ķēniņš jau no bērnības miermīlīgs un no sirds pazemīgs. Te viņš ir, ko jau gadsimtiem iepriekš gaidīja pravietis Jesai. Jēzus ir šis bērns. Ilgas, pēc miera, gaismas un cerības, tik ļoti piepildi šo stāstu par Jēzus piedzimšanu, kā mēs to lasam Lūkas evaņģēlijā. Pats Dievs ir šajā bērnā klātesošs, jo no paša sākuma un tas viss ir kā brīnums. Un patiesībā visi šī Ziemassvētku stāsta brīnumi vēstīja jau nevis paši par sevi, bet cenšās mums atklāt, cik patiesi brīnumains ir šis bērns. Šis cilvēks ar lielo burtu, kurā šķiet pats Dievs miesā un asinīs ir klātesošs.
Varbūt arī tāpēc mēs Jēzus dzīves stāstā sastopam tik daudz brīnumus, tik daudz neiespējams notikumus un brīžu, sākot no viņa nākšanas jau pasaulē. Jo tas bija veids, kā pateikt, cik brīnumains, cik neiespējams, cik vienreizīgs viņš ir. Kopš Jēzus kļūst skaidrs, ka Dievs vairs nav debesīs, kaut kur tālu prom. Un viņš pat nav kā saule, kas spīd pār faraona galvām. Viņš ir te, kopā ar cilvēkiem un dzīvniekiem, pašā mūsu dzīves vidū. Jēzus dzimst istabā, kurā dzīvojam mēs visi, cilvēki un dzīvnieki, un tie guldīts par šūpuvīti pielāgotā silītē. Dievs ir ar mums, nevis tikai ar tiem, kas pilīs un tempļos. Viņš piepilda mūsu parastās vienkāršās ilgas pēc miera un gaismas. Un tāpēc Kristus piedzimšanas stāsts maina cilvēka domāšanu. Tas arī tika veidots ar šādu transformējošu novūku. Jo šis stāsts ir nevis par to, kā notika, bet par to, ko nozīmē tas, kas toreiz notika. Šis stāsts mums vēstīja, ka līdz šim sašķeltā debesīs un zemē realitāte tomēr ir viena. Un šis stāsts mums māca atvadīties no tā ierastā un nejošā priekšstata par Dievu kā par valdonīgu karotāju, uzvarētāju, citu sakāvēju. Šīs vecās bildes, kuras atrodam seno eģiptiešu un seno ebreju stāstos, vairs nav derīgas. Tās paliks taču tikai kā atmiņas. Par domām, priekšstatiem, ticības formām, kas palikušas pagātnē. Gaisma tagad spīd no bērna, nevis kaut kur no augšas. Šajos Ziemassvētkos mēs bieži esam pieminējuši gaismu. Arī mūsu baznīca ir gaismas pilna tā kā nekad. Un tā ir arī šī milzu izmaiņa cilvēku domāšanā, ko ienes Kristus piedzimšanas stāsts. Gaismu tumšajiem cilvēkiem un tumšajai pasaulē tagad izstaro nevis kaut kāds kaut kur debesīs esošs Dievs, līdzīgi augst pār debesīm uzvēkusī saule, bet gan bērns. Cilvēks, kurš mūsu vidū. Ir viena Botticelli glezna, kurā no vienas puses attēlota parasta Betlēmes aina, taču bez silītes. Bērns jau ir bišķīt paaudzies, viņš jau pats sēž. Un novietots gleznas vidū, viņš tajā ir visas gaismas avots. Gaismas tēls. Te ir piedzimis cilvēks, kuram lemts kļūt par pasaules gaismu. Un visi gvezna attēlotie, Marija un Jāzeps un Ēzelītes un govs, tā ir tā jaunā dieva tauta. Viņiem visiem šis bērns būs gaisma. Un tas vēl tik ļoti viss svešāds, nesaprotams, daudziem nepazīstams, ka Botticelli gveznā ievieto maza eņģeva, kur šo vēstu cenšas tagad saprotami pārējiem iztulkot. Jo pagaidām bez tulkojuma to vēl nesaprot. Tik sveša šī vēsts, vēl skan, un arī mēs bieži, bez tulkojuma, vēl nesaprotam. Bērns atnes mums mieru, vai citiem vārdiem, no viņa mēs mācīsimies mieru. Kā dzīvot mierā? Individuāli un kolektīvi, līdz visbeidzot visā cilvēcē. Arī pašā Ziemassvētku stāstā eņģeļi saka, gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā Dievam labs prāts. Un arī šajā teikumā mēs jūtam, Dievs, viņa augstumi un zeme ir vienā līmenī. Tā ir viena realitāte. Dieva gods un miers cilvēku starpā ir nestraujami sasaistīts kopā. Viens bez otra tas nav iespējams, viens bez otra tas ir bezjēdzīgs. Jo Dievu pagodina tikai centieni pēc miera. Un kad to mēs tā patiešām no sirds aptveram, tad, ziniet, ir no kalna jānosarkst, atceroties, cik daudz un dažādos veidos cilvēki ir zaimojuši Dievu, domādām, ka viņam kalpo. Dievs vēlas mieru cilvēku starpā, jo viņa griba ir cilvēku labums un visas radības labums. Un pretēji daudzām joprojām ierastām pagātnes bildēm, kurās Dievs ir dusmīgs un pastāvīgi aizvainots par cilvēku grēkiem, upurs prasošs, Jēzus mums atklāja, Dievs cieši kopā ar mums. Viņš ir miers, un cilvēciska dzīve un laime bez tā nav iespējama. Patiesībā evaņģēlijas ir ļoti lietišķa atbilde.
tā laika un šī laika cilvēku lielākajām vajadzībām. Jo tāpat kā pirmajā gadsimtā, tā arī tagad miers ir tāds izņēmums stāvoklis. Bailes no kara. Tas ir tāds labi pazīstams. Arī lielākajai daļai no mums, vismaz manā paudzē, kas esam pēdējā lielā kara bērni vai mazbērni. Jo katrs karš agrāk vai vēlāk sauc pēc revanšu, tāpēc jau tie nekad nebeidzās. Un patiesībā mēs joprojām toverējam šos šausminošos upuru stāstus, ka lai atgūtu tās vai citas teritorijas, kas kādreiz mums atņemts, tad nu ir upurēti tik un tik daudz cilvēki. Pavisam nesen mēs varējām ziņās, ko tādu klausīties. Mēs to noklausamies ziņās un tad mājam līdz un mums pat prātā neienāk, ka šie baisie stāsti ne ar ko neatšķiras no tām apjomos daudz mazākām senatnē cilvēku upurēšanām, uz kurām tagad ar neizpratnu riebumu raugāmies. Un varu derēt, kā ar tādu pašu riebumu uz mūsu laikmeta kariem un represijām raudzīsies nākotnes gadsimtu cilvēki. Tā kā cilvēku upurēšanas nebūtu nav palikušas pagātnē, tas joprojām notiek, tikai altāri ir citi. Un tad arī labāk jūs saprotams vecās derības praviešu riebums, ka tie Dieva vārdā saka, man riebi jūs upuri. Nu kā var tie patikt bērnam, kurš nes pasaulē gaismu un mieru? Patiesībā tas ir brīnums, ka dzīvojam mierā. Eiropas Savienībai vajadzētu iedot Nobel mieru prēmiju. Un tas nav parasti, ka mūsu ienaidnieki, kas nekad nevarēja rimties, tagad dzīvo mierā. Un tas nav miers, kas sagaidīts no debesīm, bet miers, kas nāk no cilvēkiem gaismu, kas spēj tomēr starot no mums. Varbūt beidzot patiešām cilvēkā ir kaut kas kaut nedaudz nobriedis no Jēzus. Sīmīgi, ka tieši miera nesējus Jēzus kalnas prediķī jeb runā nosauc par Dievu bērniem, dēliem un meitām. Nekas cits nevar kalpot par redzamu zīmu šai radniecībai. Un arī te nav runa tikai par kādu vienu vienreizīgu Dievu dēlu. Starp citas ir ārkārtēji, ka Jēzus noraida domu, ka ir tikai viens starpnieks Dievu un cilvēku starpā, kāds ļoti īpaši miera sūtnis vai miera nesējs, kā tas faraons, par kuru pēc tam gadsimtiem ilgvīs nostāst, vai kuram pēc tam vieta muzejā, kuru tie rūpīgi labā. Bet mēs visi, katrs cilvēks tāds var būt, tāds miera nesējs, būt vai arī nebūt. Un Jēzus saviem mācekļiem saka arī jūs, kas esat sabiedriski un politiski un reliģiski pavisam nenozīmīgas personas, arī jūs esat Dieva dēli un meitas. Pie tam Jēzum arī sievietes tādas ir. Visi, kurus vada Dieva gars, tādi ir. Jēzus ir pirmais tāds piedzimis, tāds bērns. Pirmajos gadsimtos cilvēki daudz strīdējās, vai un kā Jēzus ir Dieva dēls, tā strīdējās, ka bieži pat līdz nāvēs apvaisās. Taču Ziemassvētku atklāja kādu citu pavisam svarīgāku jautājumu. Tas ir jautājums par mums. Vai mēs esam Dieva bērni? Vai mēs tiecamies pēc izlīguma un grēku piedošanas citiem, pēc miera? Manuprāt, miera un karošanas un apkarošanas savot ir tur, kur mēs paveikam viens otram tuvāk mīlestību parādā. Viss karošanas un apkarošanas rodas no tā, ka mēs atsakāmies otram piedot parādus un nespējam panest otru citādību. Bet tas, kurš tiec pēc izlīguma, nes mieru. Tas ir miera princis, brīnums, padomu devējs. Tas ir kā Kristus. Katrs cilvēks, katrs no mums. Katram mums ir dota pilnvara piedot grēkus. Un kad Jēzus pats to darīja un to pavēstīja, kad viņš piedeva grēkus, tad apkārtējiem bija tāda sajūta, kas sagrūst visa ticības celtni. Vai tad tikai Dievs nav tas, kurš piedod grēkus, un tad arī tikai pēc tam, kad es pietiekam ilgi stāvēs pie švagbauma, pienesot noteiktos upurus, skaitīs pareizās grēkslūdes lūkšanas. Skat, viņš piedod grēkus. Nu tāds ir jāliek vai nu karantīnā vai muzejā. Tik izcils viņš eksemplārs ir. Taču šādi pilnvar ir ne tikai Jēzum. Un pat ne tikai mācītājiem un priesteriem. Un pat ne tikai dievkalpojumā izteiktiem vārdiem, bet mums visiem. Jo grēku piedošana notiek cilvēku starpā. Un ne caur kādiem tikai rituāliem, bet caur dzīvi. To mēs skaidri pie Jēzus redzam. Ne caur kristību, ne caur upurēšanu templī, bet caur dzīvi.
Un šī piedošana tāpēc mums ir tikpat svarīga kā dienišķā maize. Jo tikai tā vienīgā rada mieru un izlīgumu starp cilvēkiem. Un tāpēc nav jābrīnās, ka tikai miera nesējis, ja es sauc, ka tos sauks par Dievu bērniem. Un ir jāatcerās, ka tad, kad augšām celtais Jēzus Jāņa evaņģēlijā sūta savus mācekļus pasaulē, tad viņš viņiem dod tikai vienu uzdevumu. Un šis uzdevums ir piedodiet grēkus un atraisiet cilvēks no tiem. Ja jūs to darīsiet, tad tas notiks, bet ja jūs to nedarīsiet, tad viņi paliks. Tad švakbaums paliks. Piedošanu un parādu atvaišanu mēs nevaram nevienam no sevis arī aizpilnvarot prom. Nevienam Pēterim, nevienam. Tā ir mūsu kopēja lieta. Mēs esam Dieva bērni. Tā ir draudzes lieta. Jo redziet, draudze ir kopiena, kurā cilvēki viens otram piedod grēkus, atvaiž parādus, nepiemin kļūdas, piedod pārdarījumus. Un ja tā nopietni padomā, tad patiesībā tā ir vienīgā lieta, kas atšķir draudzi no visām citām kopienām, grupējumiem, kopām un puļiem. Viņi piedod grēkus. Un vai tas tā būtu, vai arī mēs būtu draudze, tad tā ir viss mūsu kopīga lieta un uzdevums. Vienīgais, ar ko Jēzus mūs sūda pasaulē un vienam pie otra. Evaņģēlijas vēstīja par to veco Simeonu. Kurš ieraudzījis mazo Jēzu templī, iesaucās manas acis, nu redzējušas pestīšanu. Viņš bija nodzīvojis tik garu mūžu, bet tā vēl nekad arī nebija to redzējis, pestīšanu, šo mieru bērnu. Viņš skatījās Jēzu acis nenolaidz. Arī mēs joprojām skatāmies. Bet tad es domāju, varbūt tur nav ko daudz skatīties. Jēzus jau nav gvezna, ko aplūkot muzejā. Kristus jau nav persona vārds tikai, kāds tituls vai nosaukums. Tas ir darbības vārds. Tas ir tāpat kā skatīties uz sēkvām un nekad tās nesākt stādīt. Vai uz lāpstu un tā arī nekad nesākt rakt. Vai uz grābekli un joprojām palikt pie nesagrābtām lapām. Tur nav ko daudz skatīties. Tur ir jāķeras klāt. Tas miers ir jāsāk nest. Nu vai cik smags tas arī nebūtu. Vai cik smagi nebūtu piedot, pie tā vienkārši jāķeras klāt. Lai mums izdodas tas jaunajā gadā. Āmen. Mēs lūgsim Dievu, un šajā gada pēdējā svētdienā es gribētu lūgt Dievu
ar lūkšanu, ko reiz pirms daudziem gadiem ir uzrakstījis teologs Kārlis Barts. Ak, kungs, tu zemes un debesu dievs! Šajā gadā, kas tagad beidzas, esam sanākuši kopā pēdējā svētdienā, lai visi kopā dzirdētu to, ko tu jau esi mums teicis, un saki atkal un atkal. Lai kopā varētu tevi teikt tik labi, cik mūsu izpratne un spējas ļauj. Lai kopā varētu tev piesaukt, lūdzot, vai tu mums dod vienīgi to, ko tu vari dot. Mums vajag piedošanu par tām neaprakstām daudzajām lietām, kuras aizvadītajā gadā esam aplam darījuši. Mums vajag gaismu tajā lielajā tumsā, kas ir ap mums un kas pilda šīs pēdējās gada dienas. Mums vajag jaunu drosmi un jaunu spēku spējiet uz priekšu no vietas, kur šobrīd esam, lai nonākt pie mērķa, ko tu mums esi devis. Mums vajag daudz vairāk uzticības taviem apsolījumiem, daudz vairāk cerības par tavu žēlsirdīgo darbību, daudz vairāk mīlestības uz tevi un mūsu tuvāko. Šie ir jaunā gada vēlējumi, kurus vienīgi tu vari piepildīt. Tātad šajā dienā esi vēlreiz pie mums. Vēlreiz rādi mums, ka tu neesi tālu no mums visiem, no katra atsevišķi, bet ka tu esi ļoti tuvu un pilnīgi droši atbildējis uz mūsu lūgumiem, daudz labāk nekā tu iedomājamies vai pat vēlamies. Un šajā dienā es arī par tiem daudziem citiem, kuri bez tevis nezina, ko darīt vai kur griezties. Patiesais Dievs, kas esi bijis par visu pasauli, un tā esi šobrīd, un vienmēr tā būs. Tavās rokās, mīļais Dievs, mēs liekam tos cilvēkus, kuri mums ir dārgi un tuvi, par kuriem mums šo gadu noslēdzot sāp sirds, bet arī par tiem, par kuriem priecājas mūsu sirds. Mēs Tev pateicamies, kungs, par visu, ko mēs šajā gadā esam saņēmuši. Kaut varbūt tas nav bijis, ko bijām gaidījuši un cerējuši. Ļauj, kungs, mums cauri visam raudzīties un meklēt un atrast to, kas ir nācis no Tavas rokas, ko esam saņēmuši, pelnīt vai nepelnīt. Bet šo gadu noslēdzot, ļauj mums arī raudzīties uz to, ko mēs viens otram esam devuši. Kur mēs esam atbrīvojušies no šaurības un skopulības, kur mēs esam atvēruši citiem savas sirdes, savas rokas, savu dvēseli. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka mēs varam būt cilvēki, kas saņem un cilvēki, kas dod. Ka mēs varam pateikt lūdzu un mēs varam pateikt paldies. Vai šajā gadā paliek viss, kam tajā jāpaliek? Ļauj, kungs, mums atraisīties no visiem šī gada maldiem, ilūzijām, priekšstatiem. Ļauj, kungs, mums uzticēties tam, kas vēl miglā tic un neziņā. Bet arī tas gads, kas vēl priekšā, ir tavās rokās. To mēs zinām, jo viss ir tavās rokās. Tavās rokās mēs liekam katru sevi un mūs visus, kas šobrīd esam kopā, klātienē vai digitāli. Tavās rokās mēs liekam mūsu baznīcu un draudz, un visas tās vietas un veids, visas tās kopienas, kas meklē, kā nest mieru šajā pasaulē. Par mieru sevī, par mieru mūsu starpā, par mieru arī mums apkārt. Mēs lūdzam šajā brīdī, caur tiem vārdiem, kurus tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, Tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs ir klāt.
Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā, tas kungs apgaismo savu vaigu par tevi un ir tev žēlīgs, tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tagad un vienmēr, šajā un nākamajā gadā. Āmen. Peace.